Bet šajos svētkos Latvijas iedzīvotāji gan sev, gan citiem, kad svinam Latvijas valsts atzimšanu pirms 33 gadiem, vairāk par visu Latvijai un viens otram novēlas saticību, veselību un arī mīlestību, kā arī, protams, spēt novērtēt brīvību, kas mums ir. Man liekas, ka mīlestība lai iet pa priekšu, un tad arī viss pārējais sastāsies pa vietām, tāpēc, ka mīlošs cilvēks nevar izdarīt nepareizi. Un to es arī novēlu valstī, un to es arī novēlu tiem, kas valsti vada, tiem, kas valsti piedzīvo, priecīgas svētkas. Protams, mēs novērtējam to, ka mēs varam dzīvot drošībā, par to, ka mēs varam dzīvot brīvībā. Mums pietrūst drosmes. Es novēlu visiem latviešiem drosmi tieši. Gribētos novēlēt, lai mums nekad nav tāda situācija, ka mums nav brīvība. Ka mēs varam elpot svaigu gaisu, ka mēs varam staigāt pa savu zemi, mēs varam mīlēt savu ģimeni, savus draugus, tuviniekus, tā kā visiem priecīgas valsts svētkus. Noteikti novērtē to, kas mums ir, mūsu brīvā Latvija. Un iesaku to darīt arī visiem, kas šajā valstī dzīvo, tajā skaitā arī citautiešiem. Lai miers ir savā pasaulē, lai miers ir savas ģimenēs un lai prieks visur. Es mazmēt izvedu paskatīties vecerīgu. Pastāstīt, kur vecais tās barikāžu laikā bija, doma laukumā. Te, ka tu izaugsi, kādu tu gribētu šo valsti? Lielu. Ko jūs gribētu novēlēt sev, savai ģimenei, neatkarības vēl? Tikai mieru un veselību. Es tikai ceru. Mūsdienās, kad ir Krievijas jautājums un Ukrainas jautājums, es ceru, ka Latvija un arī Taivāna mēs varēsim joprojām palikt neatkarīgi un demokrātiski, tik ilgi, cik vien iespējams. Mieru. Mieru saticību turpināt būt ģimenei. Jā, bet galvenais, jā, lai mums ir tā neatkarība un mierīgas debesis. Jā, virs galvas. Priecīgas svētkus visiem. Jā,